Re, viss ēters ir te! Nezinu, kas viņiem galvā, kur grib, tur šauj. Tā Latvijas televīzijai Kramatorskā par Krievijas raķetes triecienu vakar pa daudz dzīvokļu nāmu pilsētas centrā šokēta saka nama iedzīvotāji. Šajā triecienā tika ievainoti 4 cilvēki. Vienlaikus nokrita 2 raķetes, otra trāpīja parkā Kramatorskas centrā. Latvijas televīzija apmeklēja notikumu vietu drīz pēc raķetes triecienu un vairāk Gintā Moliņa un Ingus Graudiņa reportāžā. Pirmdienas pēcpusdienā sprādziens Slovjanskā. Latvijas televīzija novēro paceļamies biezu dūmu stabu. Vēlāk vakarā blakus esošajā Kramatorskā pēc 2 sprādzieniem virs pilsētas centra paceļas 1 un uzreiz arī 2 tumšu dūmu strēle. Viens no raķetes triecieniem pa pietstāvu dzīvojamo namu. Jau iestājoties tumsai, iedzīvotāji nekavējoties ķērušies pie sakopšanas darbiem. Raķeta trāpīja uz spēkas augšējo stāvu. Trieciens pa šīs Kramatorskas daudzstāvu dzīvojamās ēkas augšējo stāvu. Arī šeit izšķaidīts stikli. Sēdējām televizoru, skatījāmies, ēst gatavojām. Atlidoja, uzsprāga, stikli izbira. Māja nodrebēja. Normāli. Tikām sveikā cauri. Visu labu, veiksmes, sargājiet sevi. Ieradusies policija, iedzīvotājs sniedz liecības par notikušo. Tās tiek pierakstītas. Tika ziņots arī par ievainotajiem. Maksima, sieva Natālija, nokļuva slimnīcā. Atlidoja bumba vai kas, nezinu, manas mājās nebija. Sieva tieši gāja garām, 20-30 metrus no šī visa. Teica, dzird kaucienu, acu mirklī sprādziens, uzreiz nokritu. Aiz barjeras paslēpos, nogūlos, ar rokām galvu piesedzu. Pēc vairs nekā neatceros, galva sāp, atbrauca ātri, aizveda, viņai kontūzija. Tikko kā piezvanīja, brauc uz slimnīcu, dzīvoklis, balkons, stikli, viss sadauzīts. Maksima sievas Natālijas satraukto māti cenšas mierināt kāpņu telpas kaimiņiene. Nesatraucieties. Galvenais dzīve. Vēl mazliet un varbūt mana virtuvē pa vidu trāpīt tajā brīdī. Biju virtuvē pilnīgi sastīgu. Maksims ar sievas māti dodas uz slimnīcu. Gaļina dalās ar pārdzīvoto. Kādreiz iegāja virtuvē, kur mana loga izlidoja. Lūk tur, kur sunīts rei. Kur grib, tur šauj. Palīgi jums jau aizbrauc. Tāds viņiem karš jocīgs pa civili iedzīvotājiem šauj. Nezinu, kas viņiem galvā. Esmu šokā par Krieviem. Kramatorska ir Donetskas apgabala pagaidu administratīvais centrs un aizvadītajos mēnešos daudz ciet uz Krievijas raķešu triecienos. Asiņainākais bija aprīlī, kad triecienā pa Kramatorskas dzelzceļu staciju tika nogalināti vairāk nekā 50, bet ievainoti vairāk nekā 100 cilvēku. Gints Moliņš, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Kramatorskas, Ukrainā.